Sveiks, Kārli! Čau, Edgar! Tev sarkan galvīti aiz muguras. Sarkan galvīti, jā, skaists un košs sarkanas krāsas BMW, par ko mums arī šodien būs neliels stāstiņš. Tas ir BMW 428 Grand Coupé, 2015. Gada automašīna, nedaudz zem 50 tūkstošiem nobraukusi un ļoti, ļoti, ļoti labā kondīcijā. Šīs automašīnas ir pieejamas trīs dažādos virsbūvi veidos, ir kupejas, ir kabrioleti un tad ir šis, ko sauc pats BMW par Grand Coupé. Būtībā saprotamākā valodā laikam to tomēr varētu dēvēt par hatchbacku, jo tam principā ir visas hatchbackam piemītošās īpašības, lai gan BMW pats to sauc par fastbacku. Acīm redzot, ir kaut kā jāizceļās uz citu automašīnu fonu. Jebkurā gadījumā, teiksim, šāda izmēra tiesa hatchbacku BMW īsti nav bijis, un tas ir arī viens no iemesliem, kādēļ 4. Sērijā tika iekļauts šāds virsbūves tips. Kā jau minēju, tas ir 428. BMW, starp citu X-Drives, kas nozīmē, ka tam ir 4x4 tātad pilnpiedziņa. Un neskatoties uz to, ka tas skaitās 428, patiesībā tam ir 2 litra dzinējs ar divām turbīnām. Ja kādreiz BMW pirmais cipars apzīmēja sēriju un pēdējie divi bija tā kā motora tilpums, tad šobrīd tas viss spēcīgi mainās, jo, kā zināms, tiek pāriets uz mazāku tilpumu dzinējiem un tiek kabinātas viena, divas, dažkārt pat trīs turbīnas virsū. Viena forša lieta, kas man personīgi patīk šai mašīnai, ir tas, ka durvīm nav augšējā daļa, tā tad ir vienkārši stikls, un tad, kad to nolaiž lejā, tad tās durvis ir citādāks un katrā gadījumā interesantāks ar kaut ko. Tas nav kaut kas tāds, kas būtu ikdienā ļoti bieži sastopams. Ielienam salonā un ko mēs te redzam? Īstenībā mēs redzam pilnīgi absolūti normālu BMW, kādu viņu mūsdienās ir pierasti redzēt. Nav nekā tāda kliedzoša, izaicinoša, bet ir vienkārši pilnīgi absolūti normāls BMW salons un interjers. Jau dūts? Jū, šitas dūts forši. Jā, tā bija mana provokācija. Es nevarēju apstāties un sākt rādīt, no kā te salons sastāv. Gribējās ar viņu ātrāk pābrāt. Nu, pastāsti, Kārli, kam paredzēt šīm mašīnām? Ko tu izjūti no krustojuma, ataraujoties? Labi, patiesībā ir tā, ka jā, aizgāja forši, bet nevarētu teikt, ka tā, ka vienkārši Jā, bet tā arī nav tam, šis auto arī tam nav paredzēts. Tam ir C klasē, 63 AMG RS5 un tam līdzīgas mašīnas. Tad pat laikā ir iespēja ar šo, kā saka, pabraukt arī nedaudz ātrāk, ja ir tāda vajadzība. Šī gadījumā mums ir atļauja. Mēs drīkstam arī ielikt ne tikai sporta plus režīmā, bet arī vokāru pārnest sporta režīmā. Un, kā saka, mēs nevienam neko pāri nedaram ar to. Uzdodam cuku. Jā, 70 km stundā arī ir. Jā. Bija viens tāds pūtiens. Starp citu, ja tu filmē spidometru, tad tur ir pretbuksēšanas sistēma, iedegsies zeltnā krāsā, tas ir normāli. Tādēļ, ka tā sistēma, tad, kad ir sporta plus režīmā, tā sistēma tiek daļēji atslēgta. Nu, ja būtu pilnībā atslēgta, es domāju, ka viņa bišķītiņa tomēr nesātu, vai viņa mēģinātu tā kā spolēt. Ir tāds griezējs, jā. Ir, jā, protams. Teiksim tā, tas nav ne S5, ne RS5, ne M3, ne M4. Tad pat laikā tas nav arī kaut kāds garlēcīgs dīzelis, ja, kurš ir vai kaut kāds, nezinu, mazais benzīna dzinējs, ja, kas ir tautas vārdiem izsakoties jākurina pusstundu, lai vispār izkustinātu viņu no vietas. Starp citu, viena lieta gan bija, par ko es biju ļoti pārsteigts. Izrādās, šīs te mašīnas ir pieejamas arī ar 3 cilindru dzinēju. Es nezinu, gan priekš kam BMW to ir izdarījuši, bet labi, lai būtu. Es ceru, ka neviens tādu nav nopircis. Protams, ka tagad tajā sporta plus režīmā viņa ir bišķītiņa cietāk tā mašīna, kā viņām visām tur tā piekar, bišķītiņa tāda tiek uztaisīta. Viņa braucot ar pārslēgumu? Protams. Tagad mēs hop, ceļam uz sportu un tagad vienkārši komforts. Plikts, viss kļūva pelēks. Nu, iebraucam bišķiņu, nostājamies un parādām visu tās fīči, kas te ir. Tā. Labi, tūlītās aizbrauksim. Paskatīsimies, kas mums te ir, kas nav, ko un kā.
visu es domāju parādīt, kaut vai tīri izstāstīt tikai visas tās opcijas, kas ir, ko ar ko var saslēgt un kas un kā ir lietojums. Es domāju, ka tas vien paņemt stundu. Tātad tas saloniņš palika neizrunāts. Saloniņš īstenībā, nu, kas ir BMW raksturīgi, ir labas kvalitātes apdars materiāli, jā, tātad arī šīs te visas it kā plasmasīgās vietas patiesībā ir mīkstas, jā, kas uzreiz arī uz tausti ir baigi forši. Tad ir, man patīk, ka ir arvien vairāk mašīnām parādās kaut kādi citi materiāli, nevis tas viltotais koks, kas kādreiz bija tik nenormāli populārs, ej ir smuki, vienkārši melnā krāsā glancēts materiāls, sauksim to tā, ja. Tieši tāpat tās, ka tie ir smuki kontrastē rubīna sarkanā krāsā apakšējā daļa, un protams, ka ir savu mīnus, tur paliek roka nospieda un vēl kaut kas, ja, bet nokal no otras puses, tā, ka tas viss ir smuks un tīrs, tad tas viss ļoti smuki izskatās. Kas ir foršā lieta, kas man personīgi patīk, ir te var parakņāties un visu kaut ko par mašīnu uzzināt. Ja? Ja, sakot, viena no lietām, kas ir šai automašīnai, ir tātad rokas grāmata. Instrukcija pareizāk sakot, kā lietot. Te var meklēt šādā veidā, rakstīt iekšā visu, bet nu, tas varbūt nav tik interesanti. Drīzāk paskatīsimies, te var pēc bildītēm kaut ko sameklēt. Tātad rekomendus ir mašīna, un te mēs varam izvēlēties vairākas pozīcijas, kas mums varētu pieņemsim interesēt. Neliela instrukcija, kas, teiksim, tev nav jāskraida pa visu to biezo instrukciju grāmatiņu, ja, un jāskatās, kas ir un kas vispār kur, ja. Eko Pro, profesionāls ekoloģisks. Tu kļūst ekoloģiski profesionāls pilnīgi visos iespējamos veidos. Tas ir režīms, pie kura tātad automašīna brauc ļoti ekonomiski un tā tālāk. Protams, ka uzreiz kaut kāds braukšanas prieks ir nedaudz mazāks, ja, bet nu, labi. Ko lai dar. Par visu ir jāmaksā šai dzīvē. Tālāk ir vienkārši komforta režīms, kur viss ir, nu, tāds pelēks un vienkārši parasts, nekā īpaši. Tad ir sports, kad ir, jā, dinamiskāka braukšana. Un sarkanīgi oranžs. Jā, viss sarkanīgi oranžs, un tad ir vēl mums sporta plus. Jā, ar redzēju ierobežotu braukšanas stabilitātes kontroli. Vēl var ielikt kārbu nevis vienkārši draivā, bet vai nu sporta režīmā, vai mehāniskās kārbas režīmā, kad tu pats ar plusiņu, mīnusiņu pārslēdz ātrumu. Jā, nu, tas ir tā, ka nu, riktīgi gribas, nezinu, tur piekdienas vakarā pēc iespējas ātrāk mājās nokļūt. Kā jau mūsdienu automašīnai pienākās, te mums arī ir šī te poga, kas man ļoti nepatīk, kur pie katra krustojuma liek mašīnai izslēgt dzinēju. Tad ir vēl viena lieta, kas savukārt apdrošinātājiem nepatīk, tā ir šī starta stopa poga, ja, jo tas nozīmē, ka mašīnai ir tur jāliek papildus drošības sistēmas virsū, jo visiem ir zināms, ka šī sistēma ļoti patīk zagļiem. Nu, bet klientam apatīk. Nē, protams, ka klientam arī patīk skaidra lieta. Sportiski sēdekļi, ļoti ērti, ļoti forši, un neskatoties uz to, ka tie ir manuāli regulējami, īstenībā es nesaskatu nekādu problēmu. Tātad ir vairāki kloķi, ar kuru palīdzību tātad lūdzu paceļam vienu, un hopā, nolaižamies lejā, paceļamies augšā. Manuprāt, īstenībā, nu, un ja es vēl sēžu, teiksim, un ar savu svaru vienkārši paceļu to kloķītu uz augšu, viņš pabrauc tieši pa vienu iedaļu zemāk. Ļoti viegli un ērti var ieregulēt, teiksim, to sēdekli tādā pozīcijā, kā tev vajag. Tas pats attiecas arī uz sēdekļa muguru. Ja? Un tieši tas pats ir braukājot uz priekšu uz atpakaļ. Hops. Un tā kā tie sportiski sēdekļi, tad, protams, ir arī tās malas, ir bišķītiņi tādas vairāk uz priekšu pabīdītas. Jā, un bišķi vairāk, kā saka, tev apņem no visām pusēm. Un jūties tajā sēdeklī tāds stabilāks, skaidrs un gaišs, zini, ka, teiksim, tā, neizmetīs tev no sēdekļa ārā kaut kādā līkumā bišķītiņa asākā, ja ies ar lielāku ātrumu, nekā varbūt sākumā bija. Nekā varbūt būtu prātīgi, sauksim to tā. Nu, lūk, stūri, protams, arī var pieregulēt pēc augstuma. Hopā, uz augšu, uz leju, uz iekšu, uz ārā. Ja, cikot, var tikai ar tiekārtoties pie stūras, ka īsti pat ārā kāp negribēsies. No, kā ir aizsukurē? Tu zini, pārsteidzoši labi. Es biju domājis, ka būs trakāk godu vārds. Īstenībā pasties, man te sanāk, cik man ir. Ja ņem vērā vēl to, ka te ir speciāli tās vietas, tā kā ielaistas iekšā, nu, lai tev ceļus ir kur likt, nu, cik tev mums ir kaut kādi 3 cm, 4 vēl. Jā. Tā kā es teikšu, ka īstenībā te var diezgan labi iekārtoties gan priekšā pie stūras, gan arī aizmugurē tā sēdēšana tāda. Mums pēc galva arī nesitās griestos, neskatot. Šis auto man ir tikko pārsteidzis. Es vienkārši nebija sēdējis aizmugurē nekad. Glāzīšu turētājs. Cilvēkiem, starp citu, kuriem ir bijušas automašīnas bez glāzīšu turētāji,
viņi tā novērtē to, ka tas ir automašīnā. Es tev izstāstīt to nevaru. Tā ir viena no pirmajām lietām, ko arī man pazīstam cilvēki teica, zin, kas ir, un mums ir glāzīšu turētāji, beidzot mašīnā. Un tāds prieks acīs bija cilvēkiem par to, ka viņiem ir auto ar glāzīšu turētājiem. Labi, tas tā, off topic. Un par šo auto tapa šīs video sižets divi iemesli dēļ pamatā. Iemesls numur viens. Cilvēki gribēja redzēt kādu BMW pārmaiņai, tas ir viens. Un otrs iemesls ir tāds, ka šo lielisku auto ir iespējams arī iegādāties. Šobrīd tas ir izlikts arī pārdošanai mobilu.de saitā. To var sameklēt, ieejot ar mūsu profilu. Tur ir redzama visa informācija gan par aktuālo nobraukumu, gan cenu, izlaidumu gadu. Un kā jau iepriekš minēju, mašīna ir bez nekādiem zemūdens akmeņiem. Automašīna ir pirkta no BMW dīlera. Ir zināms bijis apkopju vēsture. Ir zināms, ka mašīna ir bez avārijām, bez pārkrāsotām detaļām. Vēlaties, varam arī aizdzīt uz jebkuru servisu to pārbaudīt.